Atkritumu tvertnes pilnas ar kaudzi, tomēr grafikā paredzētajā laikā izvešana nenotiek. Nesapratne un sašutums ne tikai lielai daļai iedzīvotāju, bet arī juridisko personu. Atkrituma apsaimniekotājs SIA Eko Baltija Vide sola, ka situācija jau tuvākajā laikā uzlabosies. Talsniece Mārīta līdz šim bija pieradusi, ka katra mēneša pēdējo pirmdienu atkritumu savākšanas mašīna ieripoja sētā, lai konteineru iztukšotu, bet šonedēļ tā diemžēl pabraukusi garām. Mašīna iebrauca, paņēma laikam tiem, kam divreiz nedēļā ved, un pārējie, kam vienreiz mēnesī, atstāja. Neatsūtīja nevienu ziņu un neko. Lai mēs varētu zināt, kad izvedīs atkritumus. Apmeklējot klientu apkalpošanas centru Talsos noskaidrots, ka nākamā atkrituma izvešana būs tikai pēc divām nedēļām. Arī Laucienes pansionātā atkritumu tvertnes joprojām pilnas ar kaudzi. Nav jau vairāk kā divas nedēļas izveduši. Pēdējās sarunas vakardien ir solīts, ka šorīt tā kā izvedīs, bet nu, šobrīd vēl nav. Viņi saka to, ka ar tiem, kam nav noslēgti līgumi, ar tiem vairāk neved. Uz manu oficiālu vēstuli, ko es iesniedzu viņiem rakstiskā veidā, kur man pretī ir paraksts, ka viņi ir saņēmuši, viņi man arī neatbildēja par to, kad es viņiem iedevu Eiropas regulas, kur ir šie pamperi, ko viņi saka, tie rūpnieciskie atkritumi. Tie nav rūpnieciskie atkritumi un viņi gribēja savādāk maksu. Šonedēļ SIA Eko Baltija Vide pārstāvi dēļ samilzušajām problēmām viesojās arī Talsu namsaimniekā. Sākotnēji uz tikšanos ieradāmies arī mēs, taču dāmas palūdza mūsu sarunu telpu atstāt. Jā, jūs jau sniedzat komentārs vai ko, bet nu, tādas tikšanās ar mērījumi ir jāsaskaņo. Tā. Bet pēc tās šīs sapulces saucamās jūs būs ir gatavi? Ļoti iespējams, ka mēs varētu sapulces laikā arī vienoties par komentāriem, ko mēs sniedzam. Arī SIA Talsu namsaimniekam un novada pašvaldībai kā vidutājiem starp pakalpojumu sniedzēju un ņēmēju radušās dažādas pretenzijas. Tie paši atkritumu laukumi, disciplīna, kā tiek izvesti šī atkritumi, tie termiņi, kādi paliek šādi laukumi pēc izvešanas, tā kārtība, tā pati komunikācija mūsu uzņēmuma starpā, bet, kā jau iepriekš minēju, tad izrunājam šīs lietas, un es domāju, ka uz priekšu tās problēmas vairāk tāds nebūs. Sākumā tika atsūtīts nepareizs grafiks, kas arī cilvēks galīgi samulsināja tie, kas pie tā grafika tika. Ja tika arī saņem dažādu zvanu, pēc tam pēc pāris dienām bija atvainošanās vēstuli, un zvani, kad ziniet, tas ir nepareizais grafiks, mums kāds tur ir kļūdies. Ja. Pēc tam tika atsūtīt, protams, nākošie izlabotie grafiki, tikai problēma tā, ko es minēju. Ja. Acīm redzot, nepietiek ar to vien, ka tiek aizsūtīts uz e-pasti, jo ne visiem laukos ar e-pasti. Ja. Kopš 17. Februāra visiem klientiem mainījušies atkritumu izvešanas grafiki. Lai gan uzņēmuma vadība skaidro, ka par izmaiņām informējuši, tomēr liela daļa pakalpojumu ņēmēju rausta plecus. Iedzīvotājiem informācija ir pieejama vai no e-pastos, ja viņi mums tādus ir iedevuši, vai no mūsu mājaslapā, un arī ir pagastu pārvaldēs informācija izdrukātā veidā iedzīvotājiem, kuriem e-pastu vai teiksim, internets nav pieejams. Iedzīvotāji pārmet arī to, ka viņi nevar jūs sazvanīt. Šobrīd situācija ir uzlabojusies. Jautājumi tiešām bija vairāk, nekā mēs bijām prognozējuši. Šobrīd ir piesaistīti papildus resursi. Mums var sazvanīt, bet vēl visārtāk ir, protams, lietot e-pastus, jo tos mēs varam atbildēt 24 stundas diennaktī. Tante, 80 gadu, viņa saka, es e-pastu, kas tas tāds ir? Protams, nu tāpēc ir arī telefons, un telefons šobrīd jau ir daudz sazvanāmāks. Uzņēmums atkritumu apsaimniekošanu Talsu novadā uzsāka pērn martā. Uzvaru garantēja zemākās piedāvātās pakalpojuma izmaksas. Uzņēmums šo pakalpojumu nedaudz pa lēti nosolīs, un tagad viņam ir diezgan liels grūtības ar to tik galā. Cilvēks es lūgtu arī, ja nav iespējams joprojām sazvanīt, ja nav iespējams saņemt atbildi šiem e-pastiem, informēt par to pašvaldību, lai mēs varam katru šādu gadījumu piefiksēt un likt konkrētas lietas priekšā ar konkrētām vietām,
konkrētiem laikiem, kad nebija iespējams sazvanīt, kad netika saņemt atbildes uzdoto jautājumu. Jā. Šobrīd uzņēmuma pakalpojumi no Kolkas līdz pat Rīgai pieejami vairāk nekā 1 miljonam iedzīvotāju. Izrādās, ka līdzīgas problēmas bijušas arī citiem. Tāpēc šonedēļ kopā sanāca dažādu pašvaldību pārstāvi un uzņēmuma vadība, kā rezultātā tika gūts apsolījums, ka problēmas jau tuvākā laikā tiks atrisinātas. Dace Mieriņa, Jurģis Rudaks, Kaspars Zvirgzdiņš, Talsu televīzija.